Atklājot pēc skaita otro labdarības izsoli Ukrainas atbalstam, Ukrainas vēstnieks Latvijā dalījās ar personīgu stāstu par piedzīvoto pirms 2 gadiem. Un tāpat viņš pateicās Latvijas cilvēkiem par nenogurstošo palīdzību. Turklāt vēstnieks pats ir šī pasākuma iniciators. Mēs piedāvājam iegādāties lietas, kurām nenovērtējam vērtību. Visām šīm lietām ir ļoti īpaša nozīme. Savus ziedojumus ir iesnieguši gan Ukrainas ukraiņi, gan ukraiņi, kas dzīvo Latvijā. Un prieks, ka ziedojumus izsolē devuši arī latvieši. 50, es teiktu, 60 jau bija. 70. Šogad izsolīto priekšmetu sarakstā atrodams Ukrainas basketbola izlases krekls ar parakstiem un biļetēm uz basketbola spēli. 3 stundu brauciens ar labāko speciālo spēku armijas transporta līdzekli un daudzi jo daudzi ziedojumi, kuru vērtību nevar izteikt naudā. Mums ir boksera Kličko Vladimira krekls ar viņa personīgo autogrāfu. Ir dažādas no kara lietām, tādas suvenīru lietas interesantas. Nu, jā, man liekas arī ir karoks ar tās tanku brigādes zēnu parakstiem, kas atbrīvoja savulaik Černihivas reģionu, kas bija pirmais, ko atbrīvojām. Ukrainas karoga ar Černihivas aizstāvju parakstiem un pateicības vārdiem Latvijai iegādājās Kristaps. Es iegādājos iespēju kaut kā piedalīties tajā, ka mēs stāvam pretī tam, kas notiek Ukrainā. Manā skatījumā absolūti visi, kas ir šeit, viņi nepērk kaut kādu lietu, viņi dod kaut ko, ko viņi spēja iedot šeit. Šoreiz vērtīgākais bija kāds mākslas darbs, kas izsolīts par 2400 eiro. Visa saziedotā nauda pārtaps palīdzībā Ukrainai. Šodien saziedotos līdzekļus izmantosim visticamāk degvielas apmaksā, remontos un arī automašīnām priekš frontes. Labdarības izsolē kopā ir savākti 19 280 eiro. Vita Onstra, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.